pašam veikt savu auto apskati un remonta darbus. Šāda iespēja ir Dekšāras pagasta iedzīvotājiem Latgalē. Pašapkalpošanās autoservisa īpašnieks atzīst, pieprasījums ir liels un nereti nākas gaidīt pat vairākas dienas, kamēr atbrīvosies kāds auto pacēlājs. Lai nodrošinātu servisa pilnvērtīgu darbību, tajā strādā arī divi pieredzējuši automehāniķi. Turpina Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Pašapkalpošanās autoservisā Rēzeknes novada Dekšāras pagastā visi četri auto pacēlāji aizņemti. Automašīnu īpašniekus gan nesatiekam, tomēr klusums servisā nav. Un mašīnu remontdarbu šajā reizē veic automehāniķi. Autoservis darbojas jau nedaudz vairāk nekā gadu. To pamestā kolhoza ēkā ierīkojas bijušais dekšārietis Viktors kopā ar savu tēvu. Sākotnēji gan bija iecerēts, ka nopirktā ēka kalpos, kā garāža tēva saimniecības traktora tehnikai. Pēc tam tas aizgoja ar dūmu, ka vau, bet tie ēka vēl ir labi lītoja, man ir tikai kai nuliktava vai garāža. Un tā ir dzimatē dūma, ka mums ir jābūt servisam, bet līderība ir tāda prasība, ka jābūt ir inovācijai, lai jū varētu apgīvot. Un kā zinām, ka servisi visur ir. Mēs neredzējām tajā inovāciju, tad mēs izdomājam, ka mēs gribam pašapkalpoties. Tad, kad mēs atsavērāmies, pagūkāt 3-4 mēnešus ieraudzīt Dreigā, bet Latgaļā mēs toču esam vienīgi. Piesaistot Eiropas Savienības finansējumu, pašapkalpošanās autoservisam iegādāts dārgs aprīkojums, tostarp savirzes gan bremžu pārbaudes stends, arī dažādi nepieciešamie instrumenti. Tur pretī ēkas kosmētiskais remonts paveikts par Marjuniču ģimenes budžeta līdzekļiem. Dodoties pašrocīgi remontēt auto, jāņem gan vērā, ka izmantot varēs ne visu pieejamo aprīkojumu. Jām palīdzās nostiprinot mašinu, tā kā jai ir jābūt, lai jai būtu drūša. Jis pasarakstās par visiem riskiem, jākaidi var būt, kas jām ir obligāti, jo jau var no darba drūšības vīdūkļa. Jām ir instrumentu kastis, blokus, ar ko atskrāvēt eļļas, filtrus, rīpes, pīkaris daļas, kočku daļa arī dzinējā. Rīpes kondicionieris savirza un bremzes tu gan nadriekst izmantot. Jūs moksojat tikai par izmantotu laiku, ko jūs pavadīt uz sev vajadzīgo pacēloju veidu. Katru darba dienu autoservisā strādā divi pieredzējuši meisteri, kas nevien veic automašīnu remontdarbus par samaksu, nodrošinot autoservisa dzīvotspēju finansiāli, bet arī sniedz padomus līdz cilvēkiem un rūpējas, lai servisa aprīkojums tiktu izmantots godprātīgi. Mūsu izsekošanas veids ir uzticēba. Ja kaits kaut ko salauks, mēs tik stipri varbūt napordzēvojam. Ja ir noticis, nu pasakiet mēs. Tas mēs vienkārši atvīglos darbu no to vidu, ka mēs zināsim, ko mēs trūkst, lai mēs varam nopirkt un tas instruments atkal būtu uz vītas. Protams, te ir visiem jāsaprot, ka te ir komercdarbība un uzņēmums bez peļņas nav ar strodu. Pašapkalpošanās autoservisa īpašnieks Viktors cer, ka ar savu piemēru mudinās arī citus nebaidīties darīt lielus darbus laukos. Arī pati Marjuniču ģimene kaļ jau nākamos plānus, kā vēl vairāk attīstīt dzimto Dekšāras pagastu. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.